Re, viss ēters ir te! Un, lai arī Rīga ir tuvu bēgļu izmitināšanas kapacitātes robežai, ar bēgļu reģistrēšanu pašvaldība pagaidām tiek galā labi. To vakar, aizvakar mūsu raidījumam atzina Rīgas vicemērs Vilnis Ķirs. Lielākās ir bažas par lielākām bēgļu straumēm uz Latviju, jo tad gan var nākties izmitināšanai izmantot arī skolas un baznīcas, kas arī ietekmētas starp situācību procesu. Un šorīt mēs skaidrosim, kā sokas darbs sabos Rīgā izveidotajos bēgļu atbalsta centros. Un par to pašlaik atbildēt varēs Rīgas domas priekšsādātāja vietniece Linda Ozola. Esam sazinājušies. Labrīt! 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 Jau vairākas nedēļas Rīgā darbojas divi bēgļu atbalsta centri no Ukrainas. Cik labi, kā jūs teikt, un cik operatīvi izdodas visu koordinācijas darbu veikt, vajadzīgo palīdzību sniedzot? Kopumā, ja man jānovērtē, es noteikti teikšu, ka mums izdodas labi. Bet ir atsevišķi pakalpojumi, ko sniedz atsevišķas iestādes, kur ir vairāk izaicinājumu. Tad kopējais skaits ilustrācijai, ko mēs līdz šim Rīgas atbalsta centrā no kara sākuma esam reģistrējuši, ir sasniedzis šobrīd 10 600 jaunu reģistrētu no unikālu personu. Un tas lielākais izaicinājums, kā jau bijis, ir visu šo nedēļu garumā, ko izceļ valsts pusē, ir pilsonības migrācijas lietu pārvaldes kapacitāte, kur no šīs nedēļas ir nācis klāt viens liels uzdevums, ir reģistrēt cilvēkiem visiem, kas ierodās atbalsta centros visā Latvijā, personas kodu saņemšanai vajadzīgos datus. Nu, un šī ir jauna tāda funkcija, gandrīz vai ko tagad arī pašvaldību darbinieki dara, ko mēs nekad līdz šim neesam darījuši, tad reģistrējuši cilvēku fizisko personu reģistrā, lai viņiem tiktu piešķirta personas kodi. Nu, tas no šīs nedēļas ir tāds, nu, mazliet arī izaicinājums, un tas mazliet palēnina šo dokumentu visu saņemšanas gaitu mūsu atbalsta centrā, ņemot vērā, nu, kā jau nebūs pārsteigums Rīgā, to daudzo cilvēku skaitu, lielo skaitu. Ja pašvaldībai tie ir daži desmiti, tas varbūt ir nu, netik jūtams. Bet, tad, kad runa ir par simtiem cilvēku dienā, kas tiek apkalpots, tad, protams, ka mēs jūtam, ka tas palēdzina šo tēmu. Nu, tas ir neizbēgami. Protams, sakiet, lūdzu, kāda ir bēgļu pieplūduma dinamika pēdējā laikā? Tas, ko mēs pēdējās dienās redzam, ir, ka šis te jaunu reģistrēto cilvēku skaits samazinās. Šobrīd mums tie ir aptuveni 200 cilvēki dienā, kas no jauna pirmo reizi ir ieradušies atbalsta centrā. Nu, mums varbūt ir grūti izskaidrot tos iemeslus. Iespējams, viens no tiem ir nu, tāda koordinētāka sadarbība starp pašvaldībām un civilās aizsardzības komisijām, kur cilvēki tiek novirzīti uz tām pašvaldībām, kas varbūt ir nu, brīvākas nosacīt un var uzņemt vairāk cilvēku. Iespējams, ka šis ir viens no iemesliem, bet mēs iekšēji pašvaldībā esam gatavi, ka šis ir arī klusums svētras un iespējams ir viens liels bēgļu pieplūdu un vilnis priekšā, ņemot vērā to, kādas ziņas nāk no citām kaimiņu valstīm. Nu, tieši tā, klusums pirms svētras, kā jūs sakat, jā, klusumā pirms svētras tomēr kaut kāda gatavošanās šai vētrai arī notiek Rīgas domē. Es domāju par to, cik un ko var pielāgot jau pašlaik, rēķinoties ar iespējami lielāku bēgļu straumu, jo kā mēs arī esam tad dzirdējuši arī no jūs kolēģi Viļņa Ķirša, tad nu, faktiski varbūt vajadzība iesaistīt gan skolu telpas, iespējams arī baznīcu telpas, lai varētu izmitināšanas platības palielināt. Nu, runājot par masveidu izmitināšanu, sagatavošanas darbus mēs veicam. Mēs esam apzinājuši pilsētā, ja tāda vajadzība radīsies, kuras ir tās vietas, kur mēs varētu šo masveidu izmitināšanu veikt pēc iespējas netraucējot izglītības procesu, jo, protams, cilvēks aizsardzības plānā skolas, ja kurai pašvaldībai uzreiz ir tā pirmā vieta, kur mēs varam arī iedomāties pie sporta un aktu zāles, bet mēs arī Rīgas kontekstā esam skatījušies, kā neietekmēt un netraucēt izglītības procesu pēc iespējas. Un, protams, esam sazinājušies arī ar atbildīgo valsts iestādi, kas ir atbildīgi tad par gūtu un, teiksim, segu un tādu lietu nodrošināšanu, cik ātri to var izdarīt, lai tad, ja mēs zinām, ka mums ir jābūt tam gataviem, tad mēs attiecīgajā dienā esam tam gatavi. Skaidrs, ka, protams, turpmākā notikuma attīstība pat labi nav prognozējama, un paldies par šā brīža aktuālu informāciju.